Tuvākajā laikā valdībā varētu iesniegt priekšlikumu par universitāšu apvienošanu. Liepājas universitātei esot jāmainās, jāuzlabo izglītības kvalitāte, vairāk jāpievēršas eksaktajām programmām. Un to varētu panākt, pievienojoties Rīgas Tehniskajai universitātei. Apvienošanās ar RTU ļaus reģionālajai augstskolai saņemt papildu finansējumu, kā arī nodrošināt darba tirguma vajadzīgos inženieru zinātņu speciālistus. Un turpinā nauda no TV kursiem. Ideja par Liepājas universitātes iekļaušanu kādā no lielajām zinātniskajām augstskolām radās, lai uzlabotās konkurētspēju. Uz tās pašreizējo un apmierinošo līmeni norāda arī Izglītības un zinātnes ministrija. Pēdējos gados bija iestājusies, tāda zināma stagnācija, studentu skaits samazinājās, studiju programmu attīstībā mēs arī neredzējām to dinamiku, kādai vajadzētu būt universitātei. Diskusijas par to, kurai augstskolai pievienoties Rīgas Tehniskajai universitātei vai Latvijas universitātei ilga vairāk par pusgadu. Pirms tam Liepājas universitātes senāts bija pret pievienošanos RTU, taču tagad panākt vienošanās. Paredzams, ka šīs augstskolas absolventi saņems RTU diplomu, bet tā joprojām saglabā savu līdzinējo identitāti. Tiks veidots arī jauns studiju programmas tehnoloģiju un dabazinātņu jomās, kā arī spriedīs par mazāk pieprasīto likvidāciju. Tur, kur šo studenti ir maz, tur, kur attiecīgi mēs nevaram nofinansēt, vai tas rada kaut kādu zaudējumu universitātei, tad šo programmu liktenis noteikti būs uz galda diskutēt, ko ar to darīt. Un ar mazu studentiem, kas tiešām šī pašizmaksa ir teiksim, nenosedz šīs studentu šīs pieprasījums pašizmaksas, tad tādas programmas mēs nevarēsim turpināt. Tikmēr Rīgas Tehniskā universitāte savu galu lēmumu vēl nav pieņēmusi, jo gaidīja Liepu nostāju. Līdz ar to RTU sižeta tapšanas laikā nebija gatavs sniegt viedokli TV Kurzeme, taču augstskolas attīstībai būs nepieciešami papildus līdzekļi. Šim ir iezīmēts mērķa finansējums, kur Liepājas universitāte tad attiecīgi var pretendēt nedaudz vairāk kā 7 miljoniem investīciju līdz 26. Gadam, lai tātad šīs integrācijas rezultātā stiprinātos. Tās ir investīcijas cilvēku kapitāla attīstīšanai, īpaši pētniecībā, konsolidācijas izmaksām, gan studiju reorganizācijai, digitalizācijai. Liepājas universitāte pārsvarā vērst uz humanitārām zinībām. Tajā pat laban ir 27 programmas, kā piemēram pedagoģija, baltu filoloģija un rakstniecības studijas. Pēc pievienošanās tiks attīstīta arī eksaktie studiju novirzieni. Izglītības un zinātnes ministrija priekšlikumu par universitāšu apvienošanu valdībā iesniegšot tuvākajā laikā. Liepu cer, ka integrācija RTU varētu sākties nākamā gada vidū. Anna Audra, TV Kurzeme.